izvilkt debesīs pa vienu saules staru? Var, ja tev ir tik daudz pavasaru. Ir tavas zemes kokiem tik daudz zaru, kas var saules matus spīdīgos un garos izķemēt ar zaļu ķermi miljonus staros. Ja ar katru dzīsliņu, ar katru dievu tevi dzīves tavs karu. Jā, es mīlu padebešos kāpjošo pa vienu saules staru, savas zemes diezgan pamazo, bet cīru ir baru. Un ja man ir jākāp debesīs, es zinu, ka es varu. Ievadīsim jostā mūsu sīkstumu un drosmi, kas izpaužas ne tikai vēl grotākajos brīžos, bet arī tās ikdienā. Ievelc dziļā elpā savu Latviju, iedzer stiprā malkā savu mežavilku. Rīt no rīta pa šo ošu gatvi tev līdz polārplānām nolēms aizceļot. Tev līdz dienvidpalmām nolēms tikt, tev līdz dienvidpalmām nolēms nokrūt. Tev līdz pašām sirdēm nolēms noiet, tev līdz pašām sirdīm tikt laimes liktenis. Tik tev dzimtenes, cik gaisa tavā iekšā, tik tev Latvijas, cik tavā sirdī iekšā, tik tev spēka, cik tu pretinieku priekšā. Mājās mēs ne tikai uzkrājam spēkus, smedamies dzīves gudrības, apgūstam darba prasmes, bet arī mācāmies cienīt un mīlēt. Mājās mēs jūtamies droši un pasargāti. Ko tu domā? Mana dzimtā un bezgalīgi tālā puse šai pelēkā Lietuvā. Lapas nobirst kā notis un katrs sev meklē vietu, kā operas partitūrā, Ziemeļvidzemes augstienu pusē. Stāv meži kā kola nolurst līdz pašai Rīgai, stiepjas vilciens stīgas ar gluži melniem taustiņiem. Stiepjas tālruņa vadi, 1000 vīloļu stīgas, manai dzimtai pusē pelēkā Lietuva ir augsti. Kad uzspīdēs saule, asaras nožūs, no bērzu zeltaini smalkām un apšu sarkanām notīm. Tad upēs un ezeros ietirstīs ģēnijas spožums. Man ļoti gribas dzirdēt to operu ļoti. Kad pacelsies gaisā, kapsētas ošu sēras un jauno osēna daudzoņa svilpiens smalkais un noslēpumainais bas tumšais pārgaujas vēris. Savu himnu kā okeānu zajam šalkos, bet tagad līdz lietus, līdz zeltenīgs lieplapu lietus. Par ko tu domā šai pelēkā lietu? Var redzēt, jo dzēju ar vienu kļūst mazāk. Man pietika ar vienu reizi, un man vēl šodien ir skumji, par dienu ir satikšanās. Un tāpēc tā dzējoja purvā, un mūsu valodā purvā, bet viņas pasaulē savā, un dejoja tādu deju, kur krustības, kāzas un bēres. Un daudz, kas man ienāca prātā, un ienāca viss vienā reizē, tik jocīgi reizē un dziļi, un es līdz reimam jūtu, ka man ir nekas tāds nav bijis. So
apņēma un aulēt uz pastalas kājās. Nākamo rakstu, lai veido ezeru zilgumu un upju rāmais tecējums, Viņuš raksti un vēja rotaļas piekrastes niedrēs. Un šodienas būtu tā smējies, ja to pasver ar sauju, Dievs bija iemīlējies, pasaulē laizdams skauju. Un mūžīgā kaita, un spalva un ota, Līdzenes asins saita, Latvijas kakvarota. Vārdus, cik gribi, var sacīt, neīsti un liekas katrs, es ar aizsietām acīm apņemos tevi atrast. Starp visām ienisējām, starp visām gangām un elpām, pie visbaltākām ceļām, pie vismelnākā nelabām. Un lai mūžīgi pastāv, gaišums stos sēres, ruķi tavos krastos, asaras cilvēku bērēs, un lai ļaužu kādzās, ievas aizkūpas baltā tvaikā, es tev nelūdzos Dievu, es to izlūdzos laikā. Kādi tie dievi ir vecīši, to jau tu pati zini. Dievi raganas necieši, man tu ragana patīc, bet dievi nevēlni vai nezina, kas mūsu jūtām vārdā, bet ja nu noķer un dedzina, tad abus uz vienu sārta. Kuries, slīpā lietu man uguns, kuries, buries, pāri senču kauliem mana sirdsapziņa buries, kuries, mana tauta, mana dūša, turies, pāri debesīm un zemē, turies. Mēs lemjam likteni tik lielu ļoti, ka viņa gaismu tālu tiek, un viss, ko tikai izlemsim, tas notiks, tik lieli lemtam, lieli jānotiek. Lemj apņēmīgie, uzņēmīgie, drošie un likteņi sūri savās rokās ņem. Ir starp mums arī neko nelemjošie, bet arī viņi savā ziņā lemj. Kā uztraukt citam sava darba tiesu, vienalga, vai tas ir svešinieks vai draugs, un pamēģini tādiem iedot dzīves liesumu. Tiem vajadzīgs kas ļoti labs un tauks. Bet mums ir tas, mans zelts ir mana tauta, bet mums, mans gods ir viņas gods. Un tad pār citu nav nemaz ko jautāt, viss atdosies, kas ir pa īstam dots. Svētāko tu neaizmirsti, vai celties debesīs, vai jūras dzīlēs nirst, vai draugu pulkā dali savu prieku, vai viens pat satiecies ar pretinieku. Tu esi Latvija. Neizvēlas, ar simtiem reižu teikts ar būt, bet kurā dzīves viņam dēļ, viņas dēlam, un viņas meitai vajag būt. Jā, dzimto zemi neizvēlas, griežas mūžīgs laikarāts, un cilvēks ir katrs vēlas, par to viņš atbild katrs pats. Un tā ik novembri, ojārs vācietis pārsteigā malienas pusi. Neredzams, nepamanāms, bet, protams, sajūtāms, bet īpaši tiem, kuru sirdis vēl joprojām pulsē vienā ritmā ar viņu dzeju. Zis!
klusumā, gan trapenes lapegļus rīkstajā zara un skaņu vījumā. Vai tikpat noturīgi tie ir arī cilvēku sirdīs?